Tuvojoties gada izskaņai, Rēzeknes domē tiks vēl stingrāk savilktas jostas. Vissliktākā situācija pilsētā, esot ar ielu ikdienas uzturēšanas darbiem, par kuriem ir iekrājušies līguma sodi. Bijusi tāda prakse atlikt problēmu risināšanu kā uz vēlāku laiku. Mēs redzam, ka ir iepriekšējā gada rēķini maksāti šogad. Un šajā gada budžetā nav tā kā paredzēts vairāk finansējums, lai pilnībā nosektu šī gada rēķinus. Līdz ar to nu atkal tad nākamais būtu atkal pārvirzīt šī gada rēķinus gada beigās uz nākamo gadu. Iepriekš kavēts rēķinu apmaksteļ pašvaldība joprojām ir parādā būvniekiem, ar kuriem notiekot sarunas par maksājumu sadalīšanu. Piemēram, pašvaldības budžetā jāatrod 500 000 par vēl iepriekšējā pašvaldības vadītāju Aleksandra Bartaševiču darbības laikā sākto pilsētas spā centra izbūvi. Kopējā pašvaldības parādu summa, kas jāatmaksā līdz gada beigām, esot svārstīga, jo ik pa laikam parādoties jauni rēķini. Mēs sākām ar 500 000 parādu saistībām. Vienu brīdi mums izdevās viņas samazināt līdz dažiem 10 000, tad viņas atkal uzkāpa uz 1 000. Tad atkal likās, kad jau būs kārtībā, bet tagad atkal mēs skatāmies līdz gada beigām. Varētu būt no 500 000 līdz 800 000, kas vēl ir jāatmaksā. Pagaidu administrācijas redzeslokā ir arī apkuras tarifs pilsētniekiem un esot ļoti daudz jautājumu, kā tas veidojies. Rēzeknes siltumtīkliem ir noslēgts līgums ar privātu siltumpiegādātāju un pašvaldība esot nostādīta ķīlnieka lomā. Pēc pāris gadiem varētu būt situācija, kad tikai privātais kurinās pilsētu nu, un par to cenu, kas ir pielikta līdz ar to. Bet nu, mēs esam sākuši arī sarunas ar regulātoru. Regulātors, es domāju, varētu detaļās izstāstīt, cik pēdiņās fantastiskā situācijā šobrīd ir nostādīta pilsēta. Mēs arī prasīsim pamatojumu un vērtēsim šīs te izmaksas, bet tas, kā šobrīd izskatās, ka šīs izmaksas, kas saistās ar siltumenerģijas iepirkšanu no privātā komersanta, regulātors var neatzīt par ekonomiski pamatotām. Administratori saskārušies, ka taupības pasākumus bieži neizprot ne tikai pilsētas iedzīvotāji, bet arī pašvaldības uzņēmumos strādājošie. Bijuši arī gadījumi, ka darbinieki centušies maldināt pagaidu administrāciju. Ne iedzīvotāji Rēzeknē, nu liela daļa. Ne arī darbinieki nav apjautuši situācijas nopietnību. Principā visur ir tāda migliņa par to, ka tas viss ir tāds, nu, te kaut kur no Rīgas atnācis un tur daļai izdomāts un tā tā, ka patiesībā jau nav nemaz tik slikti. Atgādināsim, ka Rēzeknes doma ar Saeimas lēmumu tika atlaista 20. jūnijā. Par iemeslu šim solim bija pilsētas finanšu krīze. Šobrīd līdz nākamajām pašvaldību vēlēšanām, nākamā gada jūnijā, Rēzekni pārvalda parlamentu iecelta pagaidu administrācija. Puts atzina, ka finansiālā situācija pilsētā bijusi tik smaga, ka viņu nespējot glābt pat valsts piešķirtais 4 000 000 eiro kredīts. Madara Līcīte, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.